Nu jā, tad tagad pārceļamies pie derības slēgšanas. Bet arī pēc tam jau, kad dod šie 10 bauši, tas jau ir pēc. Tātad Šmot, otrā mūsē grāmata, 20. Nodaļa ar 18. Pantu. Nu šeit jau stipri vien pie tulkojuma jāpiestrādā būtu. Visa, burtiski tulkoju, visa tauta redz balsis un liesmas, un šofara balsi, un kalnu kūpam, un tauta redzēja, un nodrebēja, un nostājās iztālēm. Nu šeit ir tātad redz balsis un liesmas. Redz balsis, jo saprotiet, nu kā var balsis redzēt. Tad, kā gudrie saka, bija tādā līmenī, tādā tik augstā garīgā līmenī, tauta tika pacelt, kad redzēja to, ko var dzirdēt. Tātad, ja te šeit ir tulkojums, ja, nu tātad, tulkotājs tulko, visa tauta redzēja pērkonu, nu tātad, kā tas ir pērkonu redzēja? Nu zibeni redz, ja, nu pērkonu arī pērkonu troks, teiksim, tikai dzird, ja. Kā viņi var redzēt? Viņš iztulko tā, lai, nu, kaut kā saprastu tas lasītājs, jo, nu, tas taču nav loģiski redzēt balsi, ja. Un viņi sacīja Mošē, runā tu ar mums, un mēs sadzirdēsim, bet lai Dievs nerunā ar mums, citādi mēs mirsim. Tad lai caur Mošē viss saņem. Tad Mošē sacīja tautai, nebīstieties, jo Dievs ir nācis, lai jūs pārbaudītu, un lai jums būtu bijība viņa priekšā, ka jūs negrēkot. Un tauta stāvēja iztālēm, bet Mošē tuvojās tai miglai, kurā bija Dievs. Nebīsties, lai Dievs nācis jau pārbaudīt. Par to var tulkot arī, lai jūs paaugstinātu. Bet tāpat laikā arī piebilst burtiski pārbaudīt. Nu, kādēļ? Manuprāt, atbild vienkārši. Caur pārbaudījumiem mēs tiekam paaugstināt. Mēs paceļamies augstākā garīgā pakāpē. Tikai tādā veidā, kā daži panti tikai, ja, no vēstules ebrejiem, 12. Nodaļa 6-7. Jo ko tas kungs mīl, to viņš pārmāc, un šauš katru bērnu, ko viņš pieņem. Pacietiet pārmācību. Dievs izturs pret jums kā pret bērniem, jo kur ir bērns, ko tēvs nepārmāc? Bet ja jūs esat bez pārmācības, ko visi saņēmuši, tad jūs esat nelikumīgi bērni un ne īsti bērni. Man šeit tāds kadreiz tajā stūras stundas, ka mums bija kopā viens šis teica tāds no Rīgas mesijāniskās draudzes, tas mācītājs, vadītājs, kā viņi varētu saukt, ja, vai rabīns. Viņš teica, atnāk kādu māsu, viņa saka, vai man tādas svētības, tur svētības, un tādu svētību. Viņš teica, es tā domāju, kā man nav tādas svētības, kā es kaut kur, kā ir paspēr, ne tur, akal pa muguru un akal pa muguru. Nu, es saviem vārdiem stāstu, bet nu apmēram aptuveni tā. Nu, tad es saņēmu vārdu, kad, tad es esmu tas īstais bērns, ne jau man, kad teikt klapē, tad ir, nu, galvenais izturēt, ja. Ir tāds, viens bija tāds no ebrejiem arī tāds, teiksim, salīdzinājums bija kaut kur ar podnieku. Podnieks, ka izņem no krāsnes šīs krūzes, ja, arī tās viņš piesīt. Un tur var dzirdēt, ja ir plais iekšā, katrs šis meistars dzirdēs, ja tur ir plais. Un viņš to krūzi sasīt vienkārši. Viņš sasīt, lai nav šie
kā teikt, kāda bija, kāda reize bija, nu, stāsts tād, bijām pie podnieka tur ciemos, ja, un šis tagad atājas to krāsni, ņem ārā, viņš piedāvus sasit, kā viņš saka, varēja atdot to man, viņš saka, nē, še tev labs, tev tu tādi divi vēlies, tā pilna pasaula kropļa, bet ot šo līdzību nevar stāstīt tā. Es to vienreiz tā pastāstīju, pēc tam padomju, mums arī te bija kāda invalīds, ja, viena sieviete nevar to, tādu līdzību ir, nu, nedrīkst stāstīt, ir, jo kaut arī tajā līdzībā būtu tikai pieminēt, kā teikt, tas cilvēks var būt arī bez kājām rokām, bet var būt pilnīgi vesels un garīgs kroplis, jo runa faktiski ir par to, nevis par citu. Bet, nu, tā kā tā tas cilvēks var uztvert burtiski, tādu nevajag stāstīt. Tādu nedēļ, tas ir, es pieminēju kā piemēru, kādu nevajag minēt, varētu sacīt tā. Jo tad man pašam pēc tam, es pieminēju, pēc tam man pašam slikt palika, nu, nebija pareizi. Tad notiek tors dāvāšana, tātad viss Izraels stāv kalnu pakājiem, redz balss un liesums un dzird Dievu vārdus. Tas ir milzīgas Dievu gaismas pārdzīvojums, bet lai nonestu torlejā, Mošē Rabeinu ieiet tieši tumsā. Sinai kalns tīts tumsā, mākoņos un miglā. Priekškars aiz priekškara, aiz biezāk un blīvāk gaismu. Mošē iegāja miglā, tur, kur Dievs. No tās vietas, kur pilnīgi tumš mākoņus, mēs izpelnījāmies saņemt visus baušļus. Tā. Tā, par šīs nedēļas toru lasījumu arī stāsts, teiksim, ir stāstījis vēl 5. Mošē grāmatā 4.11. Jūs pietuvojāties un nostājāties zem kalna, un kalns deg ugunīs līdz debesu sirdī. Tumsa, mākonis un migla. Šeit jau ir citādāk, Hošek, tums. Nu, šobrīd es, tas jau būs atkal būtu garāks, tas jau ir cits tēma būtu, kas būtu jāiesāk par tumsā apslēptajiem dārgumiem, par to Jesai saka par šiem tumsā apslēptie dārgumi. Praktiski šī tora ir šajā tumsā apslēptie dārgumi. Un šajā torā ir šī gaisma. Un gaisma, ja mēs to īsti savienot tos rakstus, un kā tad gars kā savieno to tais sākumu, kur ir tas tā tums pirms visas radīšanas, pirms vēl bija gaisma, bija šis haos. Un tajā apslēpt gaisma, garīgā gaisma. Un arī šeit ir šī apslēptā gaisma. Bet tagad es, ko es šeit gribēju vēl, tad Ramban skaidrums, jo šis ir tāds labāks par pirmo baušu. Šis ir tāds, tev nebūs cits dievs turēt manā priekšā. 20. nodaļa, 3. pants. Tāds tulkojums Latviešu valodas Bībelē. Un paskaidrošu tālāk ar ebreju gudrā Rabī Mošē ben Nahmana. Nu, kas sauc Rambani, ja? Nu, tas ir no šīs grāmatas, ja? Tie ir Ramban komentāri. Viņš ir dzīvojis 1194. līdz 1270. Gadam. Un vispirms sāksim tātad aviņu tulkojumu. Lai tev nebūtu citu dievību mana vaiga priekšā. Un šeit ir tas, ir šis tulkojums mana vaiga priekšā. Ir jāsaprot, kas mans vaigs. Un Rambams skaidro vairākos līmeņos. Viens skaidrošanas līmeni viņš nosauc skaidrojums patiesības ceļā. Ai dere haemet, kas ir
Un ielūkojoties, es arī tad arī skatos tagad jaunā derībā, vai arī kaut kur nav šie vārdi. Arī sastopu šos vārdus. Tieši tos vārdus, patiesības ceļš. Otrā Pētera 2:1-2. Bet ir arī bijuši tautā viltus pravieši, kā arī jūsu starpā būs viltus mācītāji, kas paslepeni ienesīs aplamas posta mācības. Noliekdam pa to kungu, kas viņus atpircis. Un tā sagatavos tev sev drīzu pazušanu. Daudzi sekos viņu baudu dzīvei, un viņu dēļ patiesības ceļš tiks zaimots. Tulkojumā uz ivrit tieši tas pats. Derech ha emet, patiesības ceļš. Un kurš no kur mācījies šo patiesības ceļu, tad vai šis Rambams ir lasījis jau jauno derību un skatījies, tā es saku, kādreiz viens tāds, tad man, tas man tāds, nu, tādu cilvēku spējas, viens Talmudu speciālists. Es neatceros vairs, kā viņi bija, bet es izlasīju tādu komentāru. Viņš teica, viņš rakstā, es vēlējos izlasīt jauno derību. Nu, ne jau tulkojumu. Grāmat jauno derību. Es teiktu tā, tas būtu, bet viņš Talmudu speciālists, tad mācījies Talmudā. Viņš saka, un tad es gadu laikā iemācījos grieķu valodu un izlasīju. Tur nav neviena neebreju teksta. Tas ir, viņš ir Talmudu speciālists. Talmuds, tā ir atkal Talmuds, ko nozīmē Talmuds mācību. Es teiktu, jauno derību tā ir kristiešu Talmuds, bet viņi tikai atmet to, kas ir rakstīts Talmudā un to, kas ir rakstīts vecā derībā. Nē, nu, neteiksim, ka visi atmet, bet tā ir vecā derība, viņi tikai norāda mums, un mums jau tagad ir jauns viss. Bet tur ir ļoti daudz šajā jaunajā derības grāmatā ir tieši no Talmuda arī. Nu, lai tās vietas tur parādītu, tas jau varbūt nav tieši tādā veidā uzrakstīts, tieši vai arī tad iztulkots nav tā, bet nu, ir. Tātad, un Rambans komentē šo tādu, te pa to patiesības ceļu, ja? Pa to bausli, ja? Tātad vēlreiz. Lai tev nebūtu citu dievību, mana vaiga priekšā, un viņš saka, tā, izproti viņu vaiga noslēpumu no tā, ko mēs jau paskaidrojām. Nu, to es pēc tam vēlāk varu, ja arī nepaspēsim, mēs iedošu līdzi, tad varēs ielasīt, ja? Un iedziļināties tajāds vēl dziļāk. Par to, ko tos paskaidrojums, ko jau iepriekš teica, kas tad iepriekš ir, tie ir daļa, man ir šeit apkopot. Un viņš min sāk ar to, ka 5:5-4 ir rakstīts. Un vaigu vaigā tas kungs ar jums kalnā runāja ar jums kalnā no uguns. Tā kā ir stāstīts par šo Tors dāvāšanu. Vaigu vaigā. Bet ir jāsaprot šo vaiga noslēpumu. Un tad, kad tu aptvers, kas ir tas vaigs, ja, kas ir vaigi noslēpumi, tad arī aptvers šī vārda aherim, tas ir citu dievu noslēpumi. Un viss šis Tors fragments tev atklāsies savā patiesajā gaismā. Nu, tos apslēptās mācības zinētāji, to es varu šobrīd varbūt ne. Citi saka tādi, kā apslēptās zināšanas norāda, ka tas aherim, tas ir citi saistīts ar jēdzienu ahor, otrā puse. Un citi dievi, Elohim, atšķirībā no šķīnas, tas ir dievišķā klātbūtne, šķīna saistīta ar šo svētumu otrā puse. Un tādēļ tos arī sauc, tas ir cita puse. Un tā ir tā pasaules daļa, par kuru, zināmā aspektā, valda eņģels Samaēļ.
kur sauc arī Satana. Un ebreji gudrie saka, to vārdu nevajag izrunāt labāk. Un tā vietā lieto šo Samaeļu, lai neizrunātu, ja, tur, nu, kā teikt, nu, ko tu piesauc? Piesauc man, tad es esmu klāt apmēram tādā veidā, tā es to izprotu. Tad tur tikai saka Samehmen, un ar to saprot, par ko iet runa. Un kāds cits ir abeļu, nu, Haija skaidro, ka šie svešie dievi sauc Aherim, citi, tādēļ, ka tiem pašiem nav nekāda savu spēku un varas. Viņi saņem savu spēku no cita. Tas ir no tā kunga, jo tikai viņam ir savs spēks, un viņš piešķir dzīvības enerģiju visam visumam. Kādreiz, teiksim, senos laikos tā komentētājs raksta, kad bija senatnie ļaudis sāk pielūgt garīgas būtnes, eņģeļus, jo uzskatīja, ka eņģeļiem arī ir kāda zināma vara pār tautām. Nu, par to sacīts arī tas Daniela grāmatā, tas ir augstākais Persijas eņģeļus, tad ir Grieķijas eņģeļus, ja. Ļaudis domāja, ka tāds eņģeļus spējīgs darīt labu vai ļaunu, un katra tauta kalpoja savam eņģeļim, jo senatnie par tiem jau zināja. Un šie augstākie eņģeļi Tōrā un visos rakstos arī sauc citi dievi vai tautu dievības, jo eņģeļus arī sauc par dieviem, Elohim, tieši kā sacīt, jā. Ja? Nu, Ješu arī teica, uz ebriem teica, jūs esat ar Elohim rakstīts. Nu, to mēs, man liekas, ka jau skatījāmies, bet to jau var arī vēl pēc tam apskatīt, tas 82. psalma rakstīts. Un tātad Elohim ir sauc tos šos eņģeļus. Ja? Dvarim, tas ir 5. mūzes 10.17. Jo tas kungs jūsu dievs, viņš dievu dievs. Tātad dievs par kādiem dieviem vēl, dievu dievs. Tad kā tas ir? Abās vietās ir vārds Elohim. Dievs par visiem tiem dieviem. Tad kā tad liekas, kas tad ir vairāk dievi? Kristiešiem ir kaut kā trīsvienīgs dievs. Bet šeit jau iznāk kaut kāds vesels bars to dievu, ja? Kur tad, nu, tas ir atkal tāda. 97. psalmā, 7. pants, latviešu 8. ir. Viņa priekšā zemosies visi dievi. Vēl arī šeit, ko Itro, ko teica, jau šajā nodaļā, kas bija 18.11, jo tas kungs lielāks par visām dievībām. Ki gadoļ Adonai mikoļ ha Elohim. Atkal, lielāks par visiem dieviem, jo burtiski arī to, ko. Žāk sāk šeit dievībām. Tad ir jāizprot to, kas ir šie sauc Tōra, sauc par dievu, gan visaugsto, gan arī šīs dievības, kas ir viņa vietā. Un tagad varbūt tādu kādu Rambani tos iepriekšējos skaidrojumus, ko viņš saka, ja, tajā komentārs, ja, ko es teicu par šī vaiga noslēpumu, ko viņš norāda, kas būtu jāskatās. Piebildē ir sacīts, ka skatīt komentārs, tas ir 2. mūzes 3. nodaļa 2.4, kā arī 2. mūzes 24.1 un 25.30 un 4. mūzes 15.20. Un šos beidzamos es neatrādu, jo tur komentārus, jo šajā grāmatā nav, tad tulkotājs uzskatīs, ka nav tie tik svarīgi, nav jātulko. Nu, tad šeit ir ļoti uzmanīgi šito, tad arī tagad
ieklausieties, no es domāju, ka vairāk droši vien nevarēs arī uztvert šobrīd, kad, bet šo vien tādu uzmanīgi, cik nu var paklausīties tieši par šo pantu skaidrojumu arī, nu. Nu, un tad varbūt, ja ir arī uzreiz tā uzmanīgi paklausīties, ja ir kādi jautājumi tieši par to, par šo viņu vaigu, jo tas ir noslēpums par viņu vaigu, kā ir, teiksim, jo ļoti lielai daļai tomēr šis viņu vaigs ir apslēpts. Tas ir, un kādēļ tas ir apslēpts? Tas jau neatiecās, es tomēr to pantu paņēmuši, tas ir piektām šī grāmata dvarim 30 otrā nodaļa. Nu, ir 20. Pants, bet vai vēl viens bija. Un viņš teica, labi, tad, nu, 19. Un tad, un kad tas kungs to redzēja, viņš dusmās atmeta savus dēlus un savus meitas. Un viņš teica, es apslēpšu savu vaigu no viņiem un skatīšu, kāds būs viņu gals. Jo tā ir netikla tauta. Tie mani dzeldināja ar saviem nedieviem, un tie mani dusmoja ar saviem nīcīgajiem dieviem. Tā es viņus dzeldināšu ar netautu, ar kādu ģeķīgu tautu, es viņus sadusmošu. Šeit vēl bija otra rakstu vieta, kur ir rakstīts, tas ir 31. Nodaļā. Arī pietam uz šeit 18. Pants. Es noteikti paslēpšu savu vaigu no viņiem tanī dienā visu tā ļaunu dēļ, ko tie ir darījuši, pievērsdamies citiem dieviem. Tātad atkal šī citiem dieviem. Un šis 18. Pants ir oriģinālā, ir rakstīts, te ir, es noteikti apslēpšu, te ir rakstīts, nu, tā paskaidrojoši, bet oriģinālā ir Viņai astēr, astīr, tas nozīmē apslēpdams, apslēpšu savu vaigu. Apslēpdams, apslēpšu, tas nozīmē, kā ebreju komentētāji saka, dubultā apslēptība. Un tā, ka pat neredzēs to, ka viņš ir apslēpts. Būs apslēpts tas, ka viņa vaigs ir apslēpts. Un tad es tā padomāju par to komentētāju, vai tas komentētājs pats zin, to apzinās, kad arī viņš neredz šo apslēptību. Vai viņš tomēr redz, ja viņš tā var komentēt. Vaigs ir apslēpts, to ļoti, es teikšu tā, nu, tur nu es saku atklāt, kristieši neredz. Kaut gan ir daļa, kas redz, Un nezinu, cik tālu viņi to ierauga, ja, to, ka tas ir, kur, kas ir tas vaigs. Jo ir tāds Ērika Nustrēm bībeles vārdnīca, tur jau ir 920. Gadā ir komentāri, bet kad es tev kristiešiem tos pierakstu, tad nu, tur ir klusums. Uz to nereaģē. Vienkārši, nu, cits uzrakstājs ir aplamā, ideja par eņģeli tur pat tur noraida vai vēl tur kaut kur. Nu tāds, tad labi, tas ir, bet tas šis ir vaigs, par to apslēpto vaigi, ja? Tātad. Tagad turpināsim ar to vienu šo Rambam komentāru. Un tas ir, tātad otrai norasīšu šos tekstu no otrā mūsu grāmatas, trešā nodaļa, otrais līdz ceturtais pants. Un tā kunga eņģelis viņam parādījās uguns liesmā no ērkšķkrūma. Un viņš skatījās un redzi. Ērkšķkrūms deg ugunīs, bet nesadeg. Tad Mošē sacīja, es iešu tuvāk un apskatīšu šo lielo parādību. Kādēļ ērkšķkrūms nesadeg?
Bet tas kungs redzēja, ka viņš gāja tur plūkot, un Dievs sauc tam no krūma un sacīja: Mošē, atbildēja, te es esmu. Ja tad redziet, krūmā ir eņģelis un sauc no krūma. Tas kungs redz eņģelis, ja, tad tālāk tas kungs redz, ka gāja viņš lūkot, un Dievs sauc no krūma. Kas tad tur ir? Trīs dievu tajā, trīs personas, eņģelis, tas kungs, ja tas ir tetragramatons, jod, hei, vav, hei, dievu personu vārds, un beigās Elohim, kas tad iznāk trīs personas, tā varētu padomāt, ja? Nu, kristiešiem ar to nebūtu problēmas, redz, ko ir trīsvienība, ja? Tiem, kas atzīst trīsvienību, ja? Nu, tad Rambans, ko viņš saka, ja? Un šeit es saprotu, tas ir viens no tādiem komentāriem, ne tikai viens, bet es esmu arī kadreiz krievu valodāju šos, esmu arī pārrakstījis tieši no grāmatas, un kādiem pierakstījis klāt, un man uzreiz jātie daži krievi tie prasa, a, kur tas ir, kur, no kuriems tas ir ņemts? Un galvenais, ka šos ir Rambana komentāri, ja teiksim, arī internetā var dabūt. Bet šiem pantiem nav. Šos pants neliek iekšā. Tas ir vienkārši brīnums arī, ka šeit viņi ir ielikt šajā grāmatā. Tas ir, nu, bet, nu, tas ir patiešām otrs ir labs tātad komentārs. Saskaņo ar patieso skaidrojumu, tātad ar patiesības ceļu skaidrojumu, kā būtu, ja? Eņģels, kas atklājās uguns liesmā, bija eņģels glābējs, atbrīvotājs. Melech ha-goēļ, par kuru rakstīts, mans vārds uz viņa. Viņam ir viens un tāds pat vārds, kā tam kungam, visaugstēm. Un viņš ir tas, kas sacīja Jākovam, es esmu Dievs, kas tev atklājās Beit Elē. Kaut arī sacīts pasauc viņu visaugstais, tad tomēr zināmā mērā attiecībā pret šo pasauli viņš sauc eņģelus. Tāpat ir arī rakstīts, un izveida tas kungs jūs no Ēģiptes. Tas ir 5. Mūzes grāmatā, tas ir rakstīts, bet vēl ir arī sacīts un sūtīja eņģeli un izveida mūsu no Ēģiptes. Un vēl ir sacīts, un viņa vaiga eņģelis tos glāba, Jesais 6:39. Tas ir eņģelis, kas ir viņa vaigs. Līdzīgi, kā rakstīts, mans vaigs ies. Redzēt, šeit tev vajadzētu visus tos tās rakstu vietas arī, nu, skatīties, jo tur ir 2. Mūzes 3:14 ir rakstīts, mans vaigs ies. Un bet oriģinālā, tas ir tulkojumā, mēs neredzam to. Viņš nav iztulkots tādā veidā. 3:14, ja? Šeit ir rakstīts, un viņš sacīja, es pats iešu ar tevi, un es došu tev mieru. Saka tas kungs, bet tur ir rakstīts, oriģinālā ir rakstīts, mans vaigs ies, panai, mans vaigs ies. Un tālāk jau mums šie sacīja, ja tu pats neies mums līdz, tad neved mūs prom. Bet tur jau ir cits teksts ir. Es nerunāju par tulkojumiem, es runāju par oriģinālu, kas ir oriģinālā rakstīts. Arī tur nav tajā vecās drukas grāmatā, tas nav. Ir jāskatās, kas ir rakstīts. Es jau varu atvērt arī šeit, teiksim, jā, jo šeit jau ir oriģināls blakus, tas ir 33:14, jā, jo šie vārdi ir ļoti svarīgi, 33:14. Trīspadsmit,
Vejomer, panaj, jelhu, ja, tātad, man svaigsies. Kā tur ir? Man svaigs. Tur ir jelvaigs. Nā, tur ir, es domāju, ka tur kustien galvu, ka nav. Ot. A kā tur ir tieši tajā? Viņš sacīja, man svaigsies līdz, un es tev vedīšu pie durvis. Jā. Ot, un šajās, te jau ir jau, šeit jau ir jau izkoriģēts. Ot, tas ir, ot, tā tur patiešām tad ir labi, jā. Jo mans vaiks ies, jā. Un nākošais pants ir, un viņš sacīja, lai im ein paneihā, ja tavs vaiks neies, tad neizved mūs. Nu, un šis ir, tieši šis eņģels, viņa vaiga eņģels, par kuru rakstīts ir Jesai un viss, un arī tālāk var, viss to var skatīties, ja, ka tas eņģels glāba. Ja. Un vēl par šo eņģelu sacīts pie pēdējā no praviešiem, tas ir Malahī 3.1. Šajā bībelē pietrūkst, nav te tulkojums, nu, es teiktu, zem katras kritikas. Tur ir rakstīts, pēkšņi savā templī nāks valdnieks, šeit ir Ādom, kur jūs meklējat, un derības eņģeli, kur jūs vēlaties. Varam apstīties šeit, ja? kas šeit ir rakstīts, teiksim, šis Maleāhi, ja? 3.1, ne, tas bija 3, nu jā, redz, es sūtīšu savu sūtni, kam būs sataisīt man ceļ manā priekšā, un tad drīz ieradīsies savā namā tas kungs, kur jūs kārojat. Raugi viņš nāks atkat, tas kungs cevots. Kur ir derības eņģēvs? Nav. Nu jā, ot, tur ir, nē, tajā noteikti, kad ir. Es, man liekas, tajā vecā drukā, ka tur bija. Bet es, kāpēc viņš te ir izņēmts ārā? Malahijas 1. Tur jau ir. 3? Man, nē, 3.1. Nā, 3.1. Un te šeit ir vēl vairākas šīs, ja, šīs rakstu vietas, kur ir tieši šis eņģels. Rakst tālāk, ko viņš vēl komentē. Jūru pāršķēla tieši šis eņģels, kas ir viņa vaiks. Kā ir, nu jā, to vēl ir, jo to tad var savienot ar jauno derību. Un tas jau bija faktiski pagājušā tors stunda, jā, otrā Mozeja 14.19. Un Dieva eņģels, kas bija gājis Izraela pulkam pa priekš, cēlās un nostājās uz viņiem. Arī mākoņu starps, kas bija viņa priekšā, cēlās un nostājās aiz viņiem. Un par to ir rakstīts, kad Dievišķā klātbūtne pārgāja jūru kopā ar viņiem. Un šo glābšanu uz jūras īstenoja tieši visaugstā eņģeļus, par kurš sacīts, ka viņam ir tāds pat vārds kā visaugstajam. Tas ir, es saku, ja šo mūžībā ir tāds pat vārds kā visaugstajam. Tā kā Jehovieši saka Jehovu, nu, tas nav pareizi izrunāts. Tas nav pareizi. Šeit Aleks arī vienā tors stundā to teica, nu, tas ir nepareizi. Ne Jehovu, ne Jahve, nu, nav pareizi izruna. Un tur ir, tātad, un šeit par šo mākoņu, kas tad glāb, arī tāds, nu, ar to beigsim, es domāju, pēc tam, ja tie jautājumi ja radās vai kas, tad mēs varēsim vēl to pastīties, jo Korintiešiem, 1. Korintiešiem 10. Nodaļa, 1-4. Te ir daļēji tulkos no Dāvida Šterna un daļēji no Krievu valodas bībeles, jo Latviešu valodas bībele, diemžēl, atkal nesaskan ar, nu, rakstiem, kā teikt. Nevēlos, brāļi, tad atkal.
lai jūs nepievērstu uzmanību tam, kas būtībā notika ar mūsu tēviem. Visi viņi sekoja aiz mākoņu stabu, un visi izgāja cauri jūru. Un notikumā ar mākoņu un jūru visi viņi bija iegrēmdēti no šeit. Un visi baudīja to pašu garīgo dzērienu, un visi dzēra to pašu garīgo dzērienu, jo tie dzēri no garīgās klints, kas tiem gāja līdz, bet šī klints bija mašjah, vai mesī, grieķu varodā būt. Tātad, kas viņam gāja līdz? Latviešu varodā jātaka teiti gāja Kristus līdz, grieķu vārds. A, kur tad mēs tur redzam, ka tur viņš ir? Kaut kā neredz, atklāsim, jā, par to ir, bet cik daudz ir te šī atklāsim tālāk, tur, teiksim, kristiešiem, un cik viņi ieraug to, šo, ka patiešām tas tā ir izlasa, bet vai tas līdz sirdī aiziet, un līdz sirdī to izprot, līdz sirds dzīvumiem par to visu. Nu, to varu pēc tam varam. Varam par to pārunāt kaut, bet tagad atkal beigsim ar Ārona svētības vārdiem. Kā teikt, Samuels man kādreiz ar Samuels man mācītājs, ka es jau varu runāt 24 stundas no vietas, bet es laikam tik daudz nevarētu, bet nu, pusi no tā droši vienkārši. Labi. Svētīkums, svētīmums mīļos ar visiem šiem, ar šiem Ārona svētības vārdiem. Liec šos vārdus uz viņiem un svētību, gan mūs, gan visus mūs mīļos. Evarehehā Adonāja višmerehā, jēr Adonāja panāk elejhā vihunehā, visā Adonāja panāk elejhā, vēja semlehā šalom. Šalom, lai ir jums, šalom, lai visiem jūs mīļiem, no takum Izraēl Dievu. Amen.